Sveiki! Jaunā velo sezona ir sākusies. Laiks pavasara klasikai CSS Valmiera. Šogad trasē ir nelielas izmaiņas, jo Rāmnieku dzelzs tilts ir vienkārši remontā, tur pārtik mēs nevaram. Brauksim pāri pa otru CSS tiltu, tad gar Kalējalu un tālāk jau vecajā klasiskajā maršrutā. Manuprāt, šīs te jaunās izmaiņas pat padara trasi foršāku, krāsaināku. Tā ka lecam uz riteņu un laižam. Starts, kā jau pēdējos gados ierasts, būs CSS pilsētas pakājē krasta ielā. Mēs izbraucam no starta koridoriem un griežamies pa kreisi. Trase neies augšā pa jauno asfaltu, bet gan taisni uz grants ceļa, jo mums vajag pēc iespējas ātrāk nokļūt līdz CSS tiltam. Protams, braucot pa šo ceļu, sanāca atcerēties, ka citos CSS posmos trase ir gājusi, teiksim, te pa kreisi, augšā kalniņā uz pilsētu atpakaļ lejā. Taču jāsaprot, ka mums šoreiz īstenībā ir ļoti, ļoti gara distance, ir jātiek līdz Valmierai, un jebkura šīta liekā cilpa vienkārši nav iespējama. Mums jau tāpatās ir 45 km, ko braukt, un iespējams, ka šis būs garākais posms sezonā ļoti daudziem dalībniekiem. Vēl mazliet, un tā jau būtu maratona distance. Pēc CSS tilta mēs mazliet pabraucam pa asfaltu un nogriežamies pa labi aiz mājas. Uzmanīgi šajā te līkumā no asfalta nobraucam uz granti, jaunas sajūtas var izslīdēt, un turklāt šis te nobrauciens pēc pagrieziena ir nedaudz uz leju, tā ka prātīgi. Mazu gabaliņu tālāk kreisajā pusē ir sarkanās klintis, vietējie gan te pārsvarā brauc uz avotiņu pēc ūdens, taču tur ir ļoti skaista pastaiga, tā ka ir arī mākslas darba izstāde, interesanta vieta, ko apmeklēt, tā ka citu reizi esot CSS, noteikti atbrauciet uz šajien. Pēc sarkanajām klintīm trasa virzās pa platu meža ceļu. Tas ir nedaudz smilšains, nedaudz pažuvis, bet, protams, jāskatās, kāda būs laika apstākļu sacensību dienu. Taču nevajag domāt, ka tas ir kaut kas tagad ļoti, ļoti citādāks, kā bija vecajā variantā, kad mēs braucām uz ērgļu klintīm. Apmēram tāds pats, ļoti līdzīgs. Jā, varbūt mazliet garāks gabals, taču realitātē arī vecā trasa īstenībā bija diezgan liels pārbrauciens, kamēr mēs tiekam pāri Gaujai. Jā, tur bija viens stāvāks kalns pa vidu, taču arī šeit būs stāvāks kalns, pat nedaudz ar vairāk akmentiņiem, nemaz tik viegli neies augšā. Sākumā tā tad visi mēs te brauksim ciešā grupā, taču pamazām dalībnieki izretosies. Tajā brīdī, kad mēs pabrauksim garām dažām lauku mājām, ceļš tā kā nedaudz pagriežās pa kreisi, un jūs jau uzreiz arī redzēsiet visu kalnu līdz augšām. Tas ir dažas minūtes, bet šī ir tā vieta, kur pirmo reizi sadalīsies spēka katram pēc spējām. Kad būsim tikuši līdz augšai, sāksies visai garš pārbrauciens, bet te par šo neko nevar darīt, tā ir vienkārši nodeva Rāmnieku tiltu remontam. Neko darīt. Esam prātīgi, šeit sacensība nav iespējams uzvarēt, taču izraisot kritienu to ļoti viegli var pazaudēt, tā ka braucam prātīgi un gaidam līdz nonāksim līdz mežam. Brīdi pēc tam, kad trasa pagriezīsies uz lielā ceļa pa labi, sekos visai garš liela ātruma nobrauciens, kaut kas līdzīgs kā ir vienības braucienā pie ratniekiem. Esam uzmanīgi, nobraucienas sākumā ceļš izskatās ļoti ciets, taču vēlāk pa vidu pāris vietās ir smilšu sanasumi un ātrums būs visai liels, var dabūt nevajadzīgu stresu. Strīķups labajā krastā ir Kalējala, interesants turismu objekts, taču diemžēl tam šodien mums īsti nav laika, jo tas, kas tikko gāja lejā, tagad ir jāuzbrauc augšā. Kad būsim uzbraukuši augšā, vēl pāris kilometri un mēs jau atgriežamies jau zināmajā vecajā trases versijā. Nobraukšana no grants uz meža ceļa vienmēr ir kā neliels pārsteigums. Iepriekšējos kilometros esam pieraduši pie liela ātruma, viss balts, nedaudz peldoši grants. Šeit mežā koki, uzreiz liekas ļoti liels ātrums. Ceļš it kā šeit video izskatās līdzens, bet tajā pašā laikā uz tā ir nelielas pumpas bedrītes vilnīši. Līdz ar to pilnīgi mainās braukšanas ritms un ir cits sajūts. Trases tālākā daļa, kā jau pavasara klasikā, tiek braukt katru gadu. Es pat paskatījos Stravā, cik tad reizes šeit esmu braucis, un virzienā no CSS uz Valmieru šis te trases apskats brauciens man bija 17. reize. Līdz ar to ļoti labi zināms un grūti izcelt, kas ir tādas speciālās vietas, kas šeit būtu jāievēro. Viena, ko jau pieminēju, tas interesantais sākums iebraucot mežā. Tālāk atceros, ka ir divas vietas, kur trases ir mazliet slapjāka, un nav svarīgi, vai tas ir tagad aprīlis vai vasaras vidus, tur kaut kāds purviņš vai strautiņš blakām ir tur, un tur vienmēr ir slapjums. Salīdzinot divas tās slapjās vietas, pirmā mazāka, otrā lielāka. Skatoties pēc pēdām, tur ļoti labi visi izbrauc cauri un tur nav nekādas problēmas. Nākamā zīmīgā vieta ir braucot pa mežu, kad jūs ieraugat, ka priekšā ir lauku mājas, trasi nogriežās pa labi, tad ziniet, ka sekos visai interesants nobrauciens. Daudzus gadus atpakaļ trasi gāja taisni un tad šis te nobrauciens bija pa ceļu, bet
varat ierakstīt komentāros, kurš vēl atcerās šo te iepriekšējo versiju. Pāris kilometrus aiz nobrauciena iespējams būs sarkanie putekļi, jo te pavisam netāli ir Lodzes ķieģeļu rūpnīca. Un rūpnīca te ir tāpēc, ka te ir piemērots māls tieši ķieģeļu ražošanai. Nu un tāpēc arī sarkanie putekļi. Pāris vietās mums sanāks braukt pa lauksaimniecības vai meža tehnikas atstātajām risēm. Ja domā par labākajām trajektorijām, kā šīs vietas sabraukt, tad viss ir savs, pārsvarā labākais ceļš ir taisni. Pat jau gar malu ir kaut kādas pēdas apkārt, tas visticamāk ir izveidojies tajā laikā, kad nebijis labš. Tā, kas vēl nāk prātā? Trasē vienā vietā ir smiltis, tā ir šīta vieta. Ir uzbraucams, mēs te tulītās gan pilnīgi salaidīsim visu dēlī. Ja paliekat uz cietākās, tur, kur plānākās smiltis daļas, var uzbraukt līdz augšai. Šīta apstāšanās tā bija neveiksme un kļūda. Nu un uzreiz pēc smiltīm, lai nebūtu pārāk viegli, te ir maziņš kalniņš augšup, bet tad, kad mēs to pārbraucam pāri, tad ir ripošana uz leju, varēs atvilkt elpu. Turpinājums līdz Valmierai ir interesants, varbūt nav tādas vietas, kas būtu pieminēšanas vērts vai kas īpaši paliek prātā, taču tas, kas paliek prātā, ir tā noskaņa, ka trase šeit vijās gan pa labi, gan pa kreisi, nav visu laiku cietais ceļš, ir mainīgs segums, šaurāka taciņa, platāka taciņa, ir pa kādai saknei. Un ja runājam par saknēm, tad lielākās saknes ir pašās meža beigās, pirms mēs izbraucam ārā uz pļavas. Pastrādājam šīs saknes un tad jau līdz finišam paliek tikai lauki un Valmieras pievākts ceļ. Izbraucot šeit ārā uz lauku veidojās lielas grupas, vienatnē aizmukt ir ļoti grūti, līdz ar to veidojās vairākas lielas dalībnieku grupas, kas finišā iebrauc reizē. Te aiz Valmieras apveceļa līdz finišam jau paliek mazāk kā 10 minūtes. Ir jāizbrauc cauri nelielam mežiņam, jāatvainojas gan, ka te video mēs varbūt tā strāpījām uz kādu paralēlo taku, kas īsti nebūs trase. Pārbraucam veco dzelzceļa uzbērumu, tad kilometrs mierīgi, pabraucam zem Valmieras tilta, nu un tad jau pēdējais kilometrs, nē, man liekas mazliet mazāk tā tad. Izgriežam kreiso līkumu, ceļamies kājās un pilns sprints līdz pat augšai. Apsveicu, CS Valmieras finiša sasniegts. Paldies, ka noskatījāties trases video kopā ar mani līdz pašām beigām un tiekamies Cēsīs un pēc tam Valmierā. Visu labu, lai jums veicas!